Re, viss ēters ir te! Pirms vairāk kā pusgada 1. Februārī Latvijā uzsāka darboties depozīta sistēma dzērienu iepakojumiem. Pārvarējuši pirmās neskaidrības komunikācijā ar taromātiem, pircēji nu sāk uzdot nākamos nērtos jautājumus. Piemēram, kāpēc pie kases rodas dažādi sarežģījumi, mēģinot noreķināties gan ar kuponiem, gan pircēja lojalitātes karti, jeb uzkrātajiem punktiem, gan arī ar naudu. Un vispār, kāpēc mums jāizņem nauda kuponu veidā? Un kāpēc gan to nevarētu uzreiz ieskaitīt pircēja lojalitātes kartē? Pēc atbildēm devās Kristaps Puriņš. Saņēmām raidījumu 4. Studijas skatītāju jautājumu, kāpēc noreikinoties par pirkumiem mēs nevaram vienlaicīgi izmantot gan taras depozīta kuponu, gan arī uzkrāto naudu lojalitātes kartēs. Tātad vēlos iegādāties preci un samaksāt gan ar depozīta kuponu, gan lojalitātes karti. Bet vai tas maz ir iespējams, jo kuram gan patīk nesāt līdzi makā šos kuponus? Pašreiz esam apzinājuši, ka šāda iespēja, diemžēl pašapkalpošanās kasēs nav, respektīvi izmantot gan depozīta kvīti esošo summu, gan noreķināties par pirkumu ar paldies kartē uzkrātajiem punktiem, ir jāizvēlas viena no šīm iespējām. Parastajās kasēs šādai problēmai nevajadzētu rasties. Galvenais, kas ir jāņem vērā, ka vienmēr paldies karte ir jānoskanē, teiksim, jāiedod vai nu kasierītim, vai nu pašam jānovalk pirms jebkura apmaksas veida. Tātad pašapkalpošanās kasēs izmantot abus norēķinu veidus nav iespējams, bet pārbaudām, vai tiešām to var izdarīt parastajā kasē. Es vēlētos iegādāties kožinīti, izmantot depozītu kuponu 30 centu vērtībā, izmantot lojalitātes karti 10 centu vērtībā un pārējo ar karti. Tā var? Jā, var mēģināt. Un tik tiešām izdevās, bet kādēļ pašapkalpošanās kasē nav šādas iespējas? Viss ir? Jā, viss jau ir samaksāts. Ideāli! Tad šitā var? Jā, var. Esam sadzirdējuši, ka šāda situācija ir un pie tā strādājam. Līdz ar to, līdz gada beigām mēs ļoti ceram, ka jau tehniski būsim ieviesuši arī šo iespēju mūsu pašapkalpošanās kasēs. Ja depozīta kuponi jau ir iekrājušies, tad tos var izmantot vairākus vienā pirkuma reizē. Turklāt, parastajās kasēs, ja depozīta kuponu summa būs lielāka nekā pirkuma kopējā summa, tad pircējam tiks izdots atlikums. Turpinot izpētīt, noskaidrojam, ka veikalu tīklā Rimi šāda norēķinu kārtība esot iespējama arī pašapkalpošanas kasēs. Taču, lai tas izdotos, ir jāievēro virkne nosacījumu. Iespējams ir, tas, kas pircējiem šajā gadījumā ir jāceļās, ir secība, kā mēs šo pirkumu apmaksājam. Ņemot vērā likumdošanu, mums nosaka, ka maksāšanas līdzeklis ir gan depozīta kupons, respektīvi kā bankas karta, kā skaidra nauda, tas ir maksāšanas līdzeklis. Tieši tāds pats maksāšanas līdzeklis ir karte, kas nozīmē, ka tam ir jābūt pēdējam, ko mēs šajā sistēmā nopīkstinām, un pa priekšu. Pirmā tad ir jāizmanto lojalitātes karte, jo likumdošanā tā nav maksāšanas līdzeklis, un tā nevar būt kā pēdējais šajā sistēmā. No sākuma noskanējam karti. Jā. 10 centi ir. Tagad preci. Ko darām? Preci. Labi. Tad mēģinām samaksāt ar depozītu. Tā, es spiežu maksāt ar karti. Citas maksājuma iespējas. Citas maksājuma iespējas, depozīta kupons, un tagad viņu skenējam. Jā. Labi, ir. Tagad mans Rimi nauda? Jā. Tā, mainīt summu. Nu, es vēlos 5 centus, piemēram. Piemēram. Apstiprināt. Jā, mums ir summa samazinājusies, un tad beigās maksājam ar izvēlēties bankas karti. Bankas karti. Un ko man rāda čekā? Ir sasumējies viss. 5 centi ir nost. Un depozīta kupons, tas man te neuzrāda. Uzrādās, jā. Jā. Tātad 34 centi man tagad maksāja. Tātad šādā veidā var. Kaut arī ar lojalitātes kartē uzkrāto naudu mēs varam samaksāt, tas neskaitās maksāšanas līdzeklis, bet gan naudas uzkrāšanas un atlaižu karte. Tādēļ lojalitātes karte vienmēr būs jānopīkstina pirmā. Šāda sistēma ir visās Baltijas valstīs, bet notiek sarunas ar likumdevēju, lai varētu nodrošināt arī citu iespēju. Tikmēr daudzi pircēji vēlas zināt, kad tiks ieviestas sen gaidītās
sistēma, ka nododot depozīta iepakojumu, naudu varēs saņemt ne tikai drukātu kuponu veidā, bet gan pat taisno ieskaitītu lojaltātes kartē, jo skaidrs, ka daudzos kuponus ņurcīt makā vai kabatā nav pats ērtākais veids. Šo, tā teikt, lūgumu no klientiem esam dzirdējuši jau pašā depozīta sistēmas uzsākšanas periodā, kad šī tiešām būtu ļoti ērta, teiksim, opcija cilvēkiem, lai nav jākrāja čeki. Pašreiz mēs pie šī strādājam, tas nav tik ātrs process, jo tur ir vajadzīga vairāku pušu iesaista. Mēs saprotam, ka šī ir viena no izstrādēm, ko pircēji gaida, un arī mēs būtu par šo izstrādes ieviešanu tas, ka šajā brīdī ir jāņem vērā, ka to kārtējo reizi ietekmē likumdošana. Par šo jautājumu norit sarunas tirgotāju asociācijā, taču ir nepieciešams valdības lēmums, lai lojaltātes karte kļūtu par maksāšanas līdzekli, nevis punktu uzskaitīšanas rīku. Diemžēl abi uzrunātie veikalu tīkli pat labam nevar nosaukt pat aptuvenus termiņus, kad šāda iespēja varētu tikt nodrošināta. Redz kā, Rimi veikalu tīklā, lai norēķinātos par pirkumu gan ar depozītu kuponu, gan arī ar lojaltātes karte ir jāievēro vesela procedūra, proti, kura karte pēc kuras ir jāpīkstina. Taču pašapkalpošanās kasēs šādi norēķināties ir iespējams. Maxima tīklā gan šāda opcija šobrīd nepastāv. Taču parastajās kasēs gan kasieris paņems pretī gan jūsu depozīta kuponu, gan arī lojaltātes karti un atlikušo summu varēsiet samaksāt, piemēram, ar bankas karti. Kristaps Puriņš, Igors Stāts, 4. studija.